Šodien vizītē Rīgā ieradās par tirdzniecību ASV atbildīgā ministre. Apspriesti ne tikai plašāk jautājumu par Eiropas Savienības un ASV tirdzniecību, bet arī iespējamas tiešas ASV investīcijas Latvijā. Vairāk stāsta Krišs Kairis. ASV tirdzniecības ministres Ketrīnas Tajas rīts sākās ar vizīti ministru kabinetā. Tam sekoja viesošanās ārlietu ministrijā. Savukārt vēlāk, Kaja uzklausīja vairāku Latvijas tehnoloģiju uzņēmumu prezentācijas par to darbību, kā arī viesojās Rīgas Tehniskajā universitātē. ASV pārstāve savos vārdos par Latviju un tās tehnoloģiju jomu bija atzinīga. Mani ļoti iespaidoja inovācijas, ko šeit redzēju, un tāpat arī latviešu strateģiskā pieeja, gan valdībā, gan arī nozarē un akadēmiskajās aprindās, kam ir apziņa par to, ka Latvija ir maza, bet ar neticamu spēju sasniegt maksimāli labāko rezultātu. Šī vizīte ļauj man to redzēt arī tehniskajās jomās, cik strateģiski un gudri Latvija virzās uz priekšu, lai attīstītu sevi un pozicionētu sevi kā inovātoru. Es redzu, ka patiesībā pastāv ļoti spēcīga iespējama kombinācija starp mūsu tehniskajiem partneriem attiecībā uz mūsu izglītības sistēmām. Domāju, ka šis ir ļoti auglīgs lauks mūsu sadarbības un darba tālākai attīstībai. Kajas vizīti par ļoti vērtīgu sauc viņas sadarbības partneris Eiropas Savienības līmenī Valdis Dombrovskis, kurš arī piedalījās atsevišķās tās aktivitātēs. Protams, ASV valdības pārstāvja vizīte Latvijā ir labi iespēja arī prezentēt tās iespējas, kas ir Latvijā, iespējas piesaistīt ASV interesi, potenciāli ASV investīcijas. RTU pārstāvi norāda, ka Latvija ir ļoti spēcīga, pat pasaules līmenī, vairākās tehnoloģiju jomās, piemēram, kvantu fizikā un tehnoloģijās, optikas zinātnē, kā arī fotonikā. Un tieši sadarbība šajās jomās ieintriģējusi arī Amerikas delegācijas pārstāvjus. Krišs Kairis, Olofs Perševičs, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.